Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Mēs jau kā jau katru rītu atrodamies Rīgas centrāltirgu ar svaigām ziņām. Kā jau jūs zināt, man ļoti garšo saldumi, un tad es atradu vietiņu te varās tirgu, kur mēs varam uzzināt un iegādāties dažādas Latvijā ražotas saldumus un dažādas Latvijas delikates, kas ir garšīgas lietiņas. Un tu parunāsim jums mazliet ar tirgotāju, ar pārdevēju. Kas tad šeit ir? Labrīt! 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 Jums šeit ir visi no Latvijas, cik saprotu, Latvijas ražotas. Jā, mēs piedāvājam Latvijas produktu. Šeit viss ir ražots Latvijā un ļoti daudz produkcija ir arī no dabīgām izejvielām. Es varu jums arī parādīt. Tā ir smilcērkšķu marmelāde, ja, no smilcērkšķu sulas, bez konservantiem. Ja. Un arī šeit te mums ir aveņu marmelāde. Mums ir vairāki veidi tās marmelādes. Ja. Viņas ir tiešām ļoti garšīgas un arī veselīgas. Ja. Tad viņas visas ir dabīgas, ar dabīgām bez vielām. Bez konservantiem, jā, šīs te. Un arī ir pastila, jā, tas ir varbūt maz, kas zin šo produktu. Pastila ir līdzīga zefīram, jā, bet šeit ir mazāk olbaltumu vielu. Un tāpēc viņai tāds, nu, tāds izskats savādāks ir. Un šeit arī ir dzerveņu pastila, jā, arī es reklamēju tāpēc, ka tas ir no dabīgām izejvielām. Jā, maz, kas to zin. Un, nu, ļoti labi, ka to daudzi redzēs un zinās. Jā, noteikti izmēģiniet jaunas garšas. Tāpat ar jums ir šeit klasiskas lietas, kas jau ir gadiem ilgi un pieprasītas un garšo cilvēkiem. Kas ir vispieprasītākais saldums šeit? Vispieprasītākais tas ir zefīrs. Zefīrs šokolādē. Jā. Arī zefīrs tiek ražots arī bez konservantiem. Jā. Principā zefīra arī nav vajadzīgi konservanti. Tur ir cukurs dabīgs konservants. Jā. Ir arī cepumiņa mums minūtīte, jā, kas ir arī ļoti pieprasīti. Šos cepumus zina vispār ļoti sen cilvēki, un tas ir klasika. Un šie cepumi pārdodas vislabāk, un mēs arī strādājam ar tādu ražotāju, viņi ir ļoti mazs uzņēmums. Viņi arī ražo ar labu margarīnu, ja, nav tas, kas hidronizētais, tas sliktais margarīns. Ja. Un tāpēc arī cilvēki, kas nāk pie mums, arī zina to, mēs stāstam. Un arī pārdodam un reklamējam, un, nu, lai veselīgāks mums būtu dzīvesveids arī ļoti cilvēkiem. Tad šie saldumi lielākā daļa ir visi bez konservatīm un e-vielām un piemaisījumiem? Nav lielākā daļa, jā, bet tie, kas ir, mēs vienmēr visu pastāstam klientiem un parādam arī. Un, nu, viss ir zināms. Protams, ka ir tie, kas tādi ļoti lieli ražotāji, viņi liek konservantus, jā, bet to mēs mainīt nevaram. Jā, šos, nu, ir tādi cepumi, kurus vienalga pērk cilvēki, vai ir, vai nav konservanti, jo neka, nu, ne visi grib, nu, kā teikt, nu, ievērot to. Jā, ne visi grib ievērot. Man ir jautājums, kā ir ar cenu? Vai šeit ir lētāk kā veikalā, kā ārzemju produkcija? Nu, es nevaru teikt, vai lētāk kā ārzemju produkcija, jā, bet, nu, nav dārgāk. Jā, un mums ir samērā diezgan pieņemamas cenas, jo mēs strādājam ar tādiem pašiem maziem uzņēmumiem, kas nav tirdzniecības centros. Un viņi, protams, kā ievērot to cenu, pa kuru mēs varam pārdot, ja, un tad viņi neliek tās lielās cenas un cenšās ņemt uz to apjomu, ja, lai varētu vairāk pārdot un dzīvot. Tad vairāk te šeit ir uz kvalitāti no mazākiem uzņēmumiem. Jā, jā, šos te cepumus pārsvarā jūs neredzēsiet lielos tirdzniecības centros, jo tie ir mazi uzņēmumi, no kuriem mēs ņemam to preci. Kurš būtu vislabākais cepums, piemēram, vasarā? Nu, vasarā īpaši saldums neprasās, bet kurš būtu tāds labs cepums, ko jūs ieteiktu, pamēģināt, paņemt uz jūrmalu līdzi vai vasarā? Tas ir tāds arī citādāks, savdabīgāks saldums tāds. Nu, vasarā mēs varam paņemt kaut kādus spilventiņus, jā, austiņas, arī ir tādi sausiņi ļoti arī populāri ar ar cukātiņiem, jā, ar visādiem auglīšiem. Un, nu, principā arī
Nu, varbūt, kur nav šokolāde, arī var ņemt līdzi. Varbūt jā. Bezē arī kādam garšo, jā. Tur ar riekstiņiem, bez riekstiņiem. Nu, izvēle ir ļoti liela. Var arī sāļo kaut ko paņemt vai saldo. Jā. Mums ir liela izvēle un mūsu pārdevējs vienmēr laipni atbild katram klientam, izstāsta un jūs varat nākt un vienmēr pajautāt un viss jums tiks iedāvāts. Ļoti liels paldies jums par šo informāciju, par to, ka pastāstījāt par šo vietiņu, mazo noslēpto vietiņu, ka mēs varam šeit atnākt un dabūt Latvijas ražotu produkciju. Paldies jums! Jā, paldies jums par reklāmu! Tā kā skatītāji, jūs redzat, šeit var iegādāties arī bez konservantiem, ļoti veselīgs un garšīgs cepumus, kas būs katram uz saldā zoba. Un noteikti arī man. Tā kā paldies, ka skatījāties, izmantojot šo iespēju un nobaudiet Latvijas ražotos saldumus. Un tiekamies nākamreiz, kad runāsim par vēl jaunām un svaigām tirgu ziņām. Atā!